Sveicināti sporta draugi visā Latvijā. Daudz skatītāji mums vaicā, kā nokrāsot matus mājas apstākļos. Mēs to nezinām, bet ko mēs zinām, Valdi, otrdien un trešdien šajā nedēļā sēšanai nav labvēlīga apstākļa. A, tu krāso matus? Nē, sēšanai nav labvēlīga apstākļa šajās divās dienās. Līdz ar to, nu mazgāja matus tajās dienās. Otrdien labāk jau nogriežtiņas. Valdi, atcerēšu šonedēļ bīstami atrasties vienam ārā, tāpēc, ka būs gan mīnus 1, gan plus 16. Jā, labi. Bet turpinam ar futbolu. Latvijas futbola izlase. Aizbrauc uz Šveici, uzspēlēt pasaules kausa kvalifikāciju valdi, zaudēja. Protams, ka viena daļa uzskata, ka tie ir nūģi, kas tur aizbraukuši no mūsu puses. Cita atkal domā, ka varēja labāk, cits saka, bija cienījām. Sitieni. Piemēram, viens rādītājs – sitieni un iekavās rāmi. Sitieni. Šveicē 15 spēles laikā mums 5. Rāmi mēs trāpījām 1, Šveica 7. Tas arī atbild. Tas arī atbild. Nu, kā rangā, FIFA rangā, Šveicē 11, mums 111. 100 vietas starpā. Ko tad mēs tur gribējām parādīt? Cerība mirst pēdējā. Jā. Es ieteiktu latviešiem tomēr, kā jau visās reizēs, ka latvieši ar kaut ko bremzē, ka netiek kaut kur vietlētīgā, kaut kur netiek iet visus bobslē. Piemēram, reku ir finger futbols, pirkstu futboliņš. Sākam ar to nodarboties. Pasaulē nav tās līdzes. Es nebrīnīšos, ja mēs te pasaulē pirmie būsim. Es domāju, ka mēs pasaulē mierīgi. Ja sāksim, būsim pirmie rangā. Uzreiz. A kā tur ar tiem pirkstiņiem spēlē? Pirkstiņiem tipu tapu šitā. Forši. Vairs Latvijas veikalos šī spēle nopērkam. Ejam tālāk. Bet, ko nevar... Es tomēr pateikšu, ka 1-0 nav pats trakākais. Mēs spēlējam stabili. Ar ko varam priecāties futbola sakarā? Latvijas tiesnešu brigāde. Tiesneši, tie, kas iet laukumā valdi. Ja? Tos, kurus lāmā, kurus tur saukā, briesmīgs darbs. Tie tiesāja Francijas un Luksemburgas maču, 3-1 Franču vinnēja, Luksemburgā bija spēle. Tiesnešu brigāde ir 4 cilvēki sastāvā, visi no Latvijas. Izlasot uzvārdus valdi, atgādināja kaut ko kolhoza dibināšanas laiks. Ja? Tad galvenais tiesnes Sandrs Trēmans, pēc tam viņiem seko Gudermans, Spjasņikovs un Golubevs. Ja? Tad Latvijas un 3 Krievi, varbūt ebrejs tur pa vidu. Normāli. Bet Trēmans, galvenais, malacis, starp cik jurists. Cit Luksemburga pirmā gola iesiet Francijas. Arī. Jā. 26 sodi, jā, 4 dzeltenās kartiņas, 2 pendeles. Forši pastrādāts. Jā, Spānijas līgā došiem kāds tiesājas. Tur ir tās dzeltenās. Malači. Tad pagājušā nedēļā mūsu tā leicē, un arī trīsoli leicē, jo viņa leca arī trīsoli savu laiku, Inetra Deviča paziņoja, ka viņa grib vadīt Latvijas vietlētiku. Beidzot ir kāda personība, kur grib vadīt. Jā, un šonadēļ būs kongress vietlīgs, sanāks kopā un lems, ko darīt. Vai Gunda Zalītis, kas 12 gadus pirms tam ir strādājis un darīs to darbu, vai Inetra Deviča. Un ko saka Gunda Zalītis? Ko viņš 12 gadus darīs? Vēl jau grib dažiem. Bet redzi, viņš grib, bet viņam tas saskarsam ar to lielo katli tā dīvaini. Viņš vai tā kā nemāk piet, vai tā kā apvainojies pie tiem džekiem, kur var sarunāt. Jo kas ir savienības vadīšana? Federācija vizuļa, tā ir politika savu veidu. Ja? Tev jāmāk vienoties ar cilvēkiem. Viņš vairāk izskatās... Kā tur ir tās vai... prognozes kāds? Es domāju, ka Radeviča jābūt ir. Jo, es dzirdēju vēl, kad jaunās manējušas vietlētikas Latvijā tiks celtas. Tā kā Radeviča atnākšana iespējams būs arī jauns halls, un tad varēs taisīt jaunas programmas, un tad varēs piesaistīt vairāk vietlētas. Ne jau Radeviča tagad sāks atkal lekt un nest medaļas, protams. Ja, bet jāsaprot arī to, ka... Viņi ir piemērs. Jā, autoritāte. Viens noteikti var atvērt daudz vairāk kabinetu durvis nekā Zāliškungs, lai gan viss cieņi. Viņš var arī mocījies. Viņš var arī tur bīdījies un skatījies, kā aiziet. Kā aiziet uz bobslēti? Kīrovs arī vadīja. Bija Kīrovs, bija Kēkris. Es galvenais domāju, lai Inetas zina, ka katls ir apaļš. Katls apaļš, jā. Katls apaļš. Ka visiem jādalās. Tieši tā, jā. Pie stūriem arī nevajag galdu sēdēt. Novēlēsim, jā. Jā, novēlam viņai veiksmi. Afanasijām Kuzminam, tas, kur šāvēja 70 gadu pagājušajā nedēļā bija, ar ko šis puika īpašs. Bet viņš jau tagad varētu piedalīties. 9 olimpiskās spēlēs startēs. Ir. Viņš ir trīniekam. Jo viens puika ir 10 olimpiskās startēs, un vēl tad divi. Viņš tā skaitā 9. Šim dažiem baigā škrob, ne? Seulā zelts, Barcelonā sudraps. Pirma olimpiāda bija 1976. Gadā. Godīgi sakot, liela daļa no auditorijas pat nebija dzimusi. Tātad līdz ar to arī novērtījām, cik ilgi. To viņš dara 25 metri ātri šaušanā ar maskalibra pistoli. Sporta veids absolūti nav skatāms un populārs, bet
Nu, jā, reiz olimpisko spēļu programmā. Tagad, nu, es nezinu, kā bija 70-80 gados. Tur vienkārši bija tas mērķis, un tad tur tos caurums skatījās. Jā. Tagad jau ir tā tehnoloģija, ka tomēr tur jau ir neskat 9, vai tur ir 9,3. Mm. Tā kā kaut kāda intriga ir tagad šaušanā. Nu, un cits starpā šī personība 11 reizes pasaules čempions, 10 reizes Eiropas čempions, gribēja vienreiz startēt politikā, Kuzmins. Un? Saskaņas sarakstā. Nu, valodas centrs saka vicīt, valodi jāiemācās. Afanasijs dzīvojot Latvijā, tā kā valoda nav iemācījies. Šo nolik pie rātiem tajā brīdī. Bet, nu labi, tas ir cits stāsts. Tas ir cits stāsts. Hip urā par 70, par aizvadītajiem 70. Nu, jā, bet redz, vārds pif paf jau ir internacionāls. Jā, un ojojoj arī. Ojojoj arī, jā. Pif paf, ojojoj. Šautriņu metējiem panāku. Ir tāds profesionālajā šautriņa vai dartu sacensībās valstu ieskaita, tāda kombinācija. Valstu ieskaita viens mačs profesionāļiem notiek. Nu, un valstu ieskaita ir pirmo reizi latviešu... Kaus? Gandrīz vai, jā. Pirmo reizi latviešu uz Frankfurtu brauks. Tā kā, nu, pāris, jā. Pāris. Nevis viens pret otru met un ķer, jā. Bet sacenšās. Madars Rāzma un Nauris Gleglu piedalīsies Frankfurtē. Jūnijas sākums, balfons 350 tūkstoši. Nu, tur tas līmenis ir baigs vispār tur dārtos, nu vispār šautriņās jā. Pasaulē. Es domāju, ka tur izredzes ir... Bet atceries, Madars šeit bija. Viņš jau arī uzmet. Arī labi. Arī Valdi, labi. Valdi, izredzes ir vienmēr. Jā, jā. Kamēr ir mērķis, tikmēr vajag spraust. Kas šodien raidījumā? Films atnāks Oskars Ķibermans. Vai kādu viņu pazīst visā pasaulē, mazais Oskars. Un pie mums atnāks cilvēks, kurš ir dzimis un audzis Ņujorkā, kur uzvārds nav Porziņas, bet kuram ir NBA grēzens čempioni. Paskatīsimies. Pagājušā nedēļā latviešu basketbolists nosauca biezā slānī. Valdi, nu prieks, kur tu rodies? Mēs sāksim ar Dāvu Bertānu šeit piespēlīt. NBA debitanti, tie, kas šajā sezonā ir startējuši, nu, ir viņiem daudz statistikas pozīcijas, un Dāvim dod iespēju izcelties, ka viņš varētu būt otrais produktīvākais, rēķinot lietdarību, ko viņš izdarīs tajā laikā uz laukumu, un nu, ko pārējie var izdarīt. Izrādās, NBA Filadelfijā ir pirmais, Bertāns otrais. Super! Nu, viņš jau ar kādā komandā viņš spēlē. Tur viss ir ļoti produktīvi. Tur, jābūt, tur komanda ir ļoti jābūt. Produktīva. Tur nevar vienkārši jā. Vākt statistiku un spēlēt. Tur ir. Un tā komanda vienkārši ir līgā viena labākam. Tā kā tas nav nekāds brīnums. Rolands Šmits, kurš spēlē šo sezonu Spānijā, Fuenlabrada, viņu nosauca par Eiro kausu jauno cerību vai uzlecošo zvaigzni. Un no latviešiem... Porziņš 2015. Gadā tik pie līdzīgiem godiem. Šo sezonu Rolands Šmits. Valdi. Labs brīnums. Viņu var draftēt. Viņu var draftēt. Pēdējais gads viņam atļauj no jāprasa. Viņu vienkārši var savākt. Bet, tavuprāt, tas ir jēdzīgi? Nu, jāskatās, jēdzīgi? Kāda pozīcija viņam īsti. Kur viņš spēlēs? Trešais, ceturtais numurs, jā. Kā, nu, zin kā, NBA jau baigi skatās, viņi neskatās tik daudz to komandas sniegumu, cik viņi skatās viņa individuālās spējas, ja, cik viņam ir individuāls spēcīgs, uz kur pozīciju, cik viņš atlētisks ir. Nu, visi tās lietas, es gan šobrīd nevarētu pakomentēt viņa izredzes, bet tas, ka, nu, teiksim, tas, ka viņš ir ļoti labs palīgs izlasē, būs tā gan ir skaidrs. Bet es varētu tev lūgt, un Gunds, ka tu kādreiz sagatavo to par Šmitu. Nu, nāks tuvāk draftu. Jā, sagatavo, nāks tuvāk par tām izredzēm varētu parunāt. Jo nav, vienkārši mums tik daudz tagad tie kandidāti ir, gan Pasičņīgs, gan Kurudzis, gan tagad, iespējams, arī Šmits. Nākamais, Werners Koks, jā, viņa aģents, šobrīd... Artūrs Kalnītis saka, Koks varētu pieteikties draftam. Dziesmas viņš zied labi. Nu, pēdējo reizi. Bet tas... Par ko tā pēdējā reize ir, es nevaru. Tas dažiem gadiem nezinu, jācer, ka viņam pēdējā sezona Eiropā, tad viņš pārceļās uz Ameriku. Jā, viņš šobrīd Prāgā, otrais pēc spēka turnīrs Čehijā. Nu, labi. Tad mēs noteikti gribam īpaši atzīmēt Kitī Laksu, mūsu dāmu. Spēlē pirmajā divīzijā Amerikā, Amerikas studenta basketbols, pirmā divīzija, cits starpā, lai jums ir skaidrs, par ko ir runa, 351 skola valda, pirmā divīzija. Un Kiti ir nosaukts starp 52 basketbolistēm, kuras sezonas beigās vēl tiks sadalīts, tur viņām godas iedos. Ja, un ja tevi nosauc starp 52, nu, Valdi,
Sen nav bijis. Nu, cita starpā, nu, saka, vai viņi ir tam laksam meit, jā, viņi ir tam laksam meit. Jānis Laks, basketbolists. Un mēs visi zinām, ka visiem ir mīksts rocīgs. Un viņš labi spēlēja centriņš un apskaties izaudzinājis divus bērnus. Puika Valmērā, meita Amerikā. Skaisti. Novēlēsim Kitijai veiksmus. Ja mēs te runājam par draftiem, nu, varbūt Kitija tuvāk nekā viens otrs puika. Nu, sieviešu NBA. Jā, nekā... Labi, sieviešu basketbols nav vīriešu basketbols, bet katrā gadā... Tu pamanīji to? Nē, nu... Arī tur driblē un trīniešu met. Nu, vienīgais. Oj, jā, tieši tā, nu, tieši viņš tā. Viņš nav tik populārs, jā. Nu, labi. Un tik daudz nav, tur nemaksā kādā. Nu, un izbeidzot, Rodions Kuruds debitējs ir Eirolīgā Barcelonas sastāvā. Mēs priecāmies par viņu pirmajiem diviem punktiem. Nu, Valdi, arī šī gada drafta sakarā, NBA drafta sakarā viņa vārds tiek locīts. City saka, nē, nu varbūt pagaidīs, šogad varbūt nestartēs. Nu, viņam jāsāk kaut kur spēlēt tādā nopietnā līmenī. Starp pieaugušajiem, jā. Viņa tuvākais, kas teiksim tāds zvaigzni, kas ir reālā Dončičs, ja? Kur tas spēlē un kur Kuruts spēlē, tā kā es domāju, viņam ja viņš grib kaut kur augstu sasniegt, viņam jāsāk spēlēt Barcelonā minūtes jālas un jāsāk. Kunti, no, Valde saka, jāsāk spēlēt, bet kā tad Valde var sākt spēlēt? Nu jā, bet es tev varēs sast, nu, viņam jāiescina vieta. Jā. A, kāpēc tad viņi te, kā saka, vienaudži viņi var tikt un viņš nevar, tā kā šeit ir tas jautājums, es domāju. Un tad jau, es domāju, viņš spēlēs Barcelonā, tad tāds drafts nekur nepazudīs. Mhm. Nu, Valde, tagad kopā tiksim, tāds vērtējums tam visam, ko mēs te runājam, nu, ir labs sajūts. Tie spēlētāji ir tik daudz parādījušies, ja, ka jau drīz nevarēs izsakot. Es nezinu, kur tie leiši palikuši visi, ja. Jā. Kaut kā pazuduši viņi. Ja. Viņi nav viņi, viņiem tu... tā generations iet uz leju, mums Opa. Iet uz augšu. Ja. Nē, nu ir tā. Ir tā. Valde, viņi tur pat uz dienvidiem ir. Viņi tur pat ir. Nē, nu kur lietuvieši ir savu paņēmuši? Tagad kārta latviešiem, tā kā, lai pasēž mājās. Vīrs un vārds. Vai, kā teiktu televīzijā, vīrs un reklāma. Citādi visu laiku tie lietuvieši pa mums te smējušies, un tad jāpasmējas pa viņiem bišķi. Pasmējamies kopā? Jā. Mazā Oskara lielie darbi. Oskars Ķibermans kopā ar Matīs Mikni pie mums viesos. Prieks jūs redzēt, veči, kāda sezona. Pilna muta ar putkrēm. Valde, nu brauciet. Ar putkrēm? Ar putkrēm, ar ko tu gribēji. nu, kādas ir Oskara sajūtas? Normāls sajūtas. Normāls tikai? Tie latvieši. Laba sajūta. Mēs sagaidām uzvaru no tevis. Nu, kā tev var būt normāls sajūta uzvaru San Moricā? Matīs, tev var normāls sajūta? Nē, protams, patīkam, bet bija, nu, sākam tāds šoks, pat nezinu, ko darīt vienkārši. Jā. Mēs uzvaram, nu, kas tagad jādara? Stāv iedod šampanēt, mēs prasam mūsējiem, nu, pieredzējušākiem mečiem. Melbards otrais, viņš, jā. Nu, dod padomu, jā? Nav mans iedod, viņš zina, tiešāk. Tieši pēc palīdzē. Jā. Bet no šī brauciena, kas atmiņā ir palicis, Oskar? Nu, tas pirmais brauciens tāds... Ielik pamati, jā? Jā, un tad jau otrā, tā teikt, vajadzēja arī labu braucienu. Starts, protams. Starts, jā, protams. Starts, jo cits starpā mums jāpiemin Jāni Jansoni un Raivu Zīrupi, jo ne tikai jūs divi tur stūmāt un stūrējāt, jā. Bet var redzēt, kā mums ir liels šobrīd? Es tur nevarēju saprast, mēs iebraucam finišā, tur nav tā kā citās trasēs. Jā. Kad tu redzi to savu rezultātu, kad tev pirmais rezultāts. Matīs, tas bija tu, kas apķēri, ja? Uzreiz pirmais. Nē, tas bija Jānis. Es, à, tas bija Jānis. Es savu zirču paliku aizmugrējis. Nu, reku ir. Prieks. Jā, tā es vaļā. Nu, nezināju tajā brīdī, ko pat darīt. Matīs Četrniekā, kurš tu esi tur rindā ielicis? Es esmu trešais. Jā. Pirms mans ir Jānis un aiz mans Raivis. Un tās uzdevums, nu, pie bremzēm tu netiec, palīdzēt stūrētā tu nevar. Tu pavīti tā kā siļķi, jā? Es gāju tikai tad finišu. Jā. Kad ielic jau viss. Jā. Nu labi. Un Oskar, ja tev likt noraksturot tavu stūrēšanas manieru, Valde, zin kā, tie visi triķiši, nu nav, tā stūra nav, ja. Kas tu esi? Agresīvs braucējs, tāds pūt un palaid, pūt vējiņi, nezinu, rock'n'rolls, kas tev ir? Rock'n'rolls tad. Rock'n'rolls? Nē, es nezinu, tā grūti tagad saprast, kāds esi. Nē, nu zin kā, ielic kamanās, citreiz klausoties Ekmanu vai Ķipuriņu, uzreiz agresīvu paņēmu un sāku stūrēt. Nu zin kā tu tiem striķiem sākumā? Varbūt tad agresīvs. Agresīvs uzreiz, jā. Varbūt. Gribas izstūt. Paga, cik tas kustība ir agresīvs? Hup! Vai? Tik arī ir. Skaidrs. Bet tagad, ja atceramies to brīdi, jūs ienākat no citiem sportveidiem. Nu, piemēram, Matīs, mēs tev esam te daudzinājuši krušķērs. Tu no basketbola. Porziņas nav Liepājā.
pilsētas čempions. Tu esi MVP, Kristaps vēl nav. Es ceru, ka varbūt kādreiz būs. Tu jau esi pilsētas čempions no basketbola, nonākt bobslejā. Nu, tikai uz vienu burtu tas viss ir kopīgs. Pārējais jau ir... Nu? Nu, nevarētu tā teikt. Man, es vienmēr esmu tā kā individuāli fiziski trenējies. Un arī Liepājā, kad es biju sporta skolā, man treneri fiziski, mēs trenējamies, es speciāli individuāli gatavojos. Un man kaut kā ielikt varbūt nebija tik grūti, vienīgais pie tiem lielajiem svariem patiešām pierast. Mm-hmm. Tas nav tik vienkārši, jā. Bet tā es nezinu. Salīdzinājumam, lai cilvēki saprot, kas ir, ka nebija viegli lielie, kas ir salīdzinājumi? Nu, kāda ir tie kilogrami? Tieši tā kilogrami? Slodzes. Kilogramus? Jā, lielie svari. Kas ir lielie svari? Nu, īstie veči jau ceļu šogad jau 270. To es tā kā neīstais. Es bišķīt atpalieku. Jā, jā. Cenšos. Vērškani jau grūti sacenšos. Nu, labi. Nē, jā. Tādā ziņā, jā, mums tie veči, tie augstākie rezultāti ļoti augsti, bet, nu, es mēģinu viņiem tā kā turēties. Bet tagad jau Drešken, zin kā parasti staigāja viens pats ar bumdu, šeit driblē gar grozi, tie pāries, kā es tagad atnāk džeks no Liepājas. Nu ko? Nē, vispār visi. Nespēlējāt, sparingojāt? Mēs vienreiz Ventspilī, jā, bija streetball čempionāts. Mēs vienkārši, Dalmans piedāvēja, davai visi ejam, mēs visi bobslejas, mēs bijām Dalmas Priņas komandā vēl. Bet tur nav variantu, jūs taču mierīgi varējāt izkapāt tur visu. Mēs arī izkapājām visu. Ja neizrubīju. Tad vietējiem bija diezgan neapmierināti. Tie tur bija šokā, atnāk bobslejas un uzvar visus, jā. Nu, Oskar, vērtējot tavu basketbolistu, kas aiz muguras, nu, basketbola pienesums Latvijas bobslejam, nu, kur viņam tas spēks ir? Nu, jāiestum, saka, jāiestum, bet kur ir spēks? Kur ir Matīs spēks? Nu, daudz jau tādu nav basketbolis, es domāju. Jā. Nu, kas ir? Nu, divus es tagad pazīstu tādus. Daumant un Matīs, jā. Bet kas ir īpaši viņam? Nē, nu, varēja redzēt, ka Džeks ir arī... trenējies daudz un ir fiziski spēcīgs. Jā. Nu, tu jau kā bijušais desmitcīnieks, Latvijas junioru čempions vēl, Oskars Ķibermans, nu, tu jau tā kā var novērtēt, ko nozīmē fiziski spēcīgs, ne? Kāds ir personīgais rekords? Oi. Septiņiem stabiem tik pār? Nē, netika. Seši komā cik? Jā, man liekas, 6-8. 6-8, tas pie 7000. Oskar, man tev jautājums, tev pieder galējais vārds, kuri trīs būsēs tevs? Nā. Nē? Kurš to liek? Treners solē. Jā. Sands. Un tas brīdis, ka jūs laulība savstarpējā pēdiņās liekot notika, nu, zin kā, pienāk Sands, saka, tev jābrauc ar Ķibermanu. Tu saki, es negribu ar viņu. Vai arī ar Mikni. Es negribu ar viņu. Nu, kā ir? Tā nav. Tā nav? Nē. Tā nav. Kaut kā jau varbūt arī, es nezinu, bet es kaut kā treniņos jau redz, varbūt kā, kuram varbūt sapas vairāk, kuram... Tas arī diezgan apusēja. Nav... Kas tur var sapasēt? Nu, ielēc iekšā sēž, nu, kas tur nu, sapasēt? Tā nav. Mēs jau pirms tam starta estakādē. Mēs varējām dažādas sastāvs mēģinām. Un tur tā kā parādās tās pirmās, kam tā kā kopā labāk sanāk varbūt. Bet nav tā, ka tās garās kājas viņam nav priekšrocība, jo tās jau jāielok tajās kamerās. Es jau neesmu tā garāka auguma. Nu, ko? Cik tev ir augums? Tu esi būt porziņš tad. Kā porziņš tiek tiekšā? Nu, bet vienalga, nu, tas ir, tu arī esi slaids, Oskar. Nu, jā, nu, cik man ir 85. Tur jau tās speciāls komandas gandrīz vai, ne? Nav tā. Mums jau vēl garāk veču sēž divās komandās. Bet pēc šīs sezonas var teikt, tā kā uz palikšanu pāris ir vai atkal eksperimenti notiks, jebs atkal, nu, ko prūs teiks. Nu, es ceru, ka uz palikšanu. Nē, protams, jā. Nākošais gads olimpiāda, kādi nu, eksperimenti. Eksperimentēt nevajadzētu. No Korejas trases atgriezāties, mēs parādām tagad fragmentiņu saistībā ar tā saukto nu, devīto virāžu, devītais līkums, devītais, nezinu, kas tā gaismašīna. Oskar, kas tur ir aizdara? Ui, diezgan tā virāža tāda. Nav daudz trases, kur tā jāstūrē. Tur varbūt bez kaut kādām sajūtām tas sākums diezgan stipri. Zemu jānogriež, un lai tu pašās beigās augstu. Un tad tā kā... Tu nedrīkst pa ātru izbraukt ārām tos virāžus. Pēc iespējas ilgāk jāatspiežās un jātiek pie kreisās puses. Jā. Bet tas nevienmēr notiekās un sanāk. Jā. Nu, mēs tur redzējām valdu palicienu, ne? Nu, laikam šī ir vienīgā trasa, kur palicienas. Šī tāds, jā. Mm-hmm. Un četrniekā ir sarežģītāk izturēt šo īpašo vietu? Viņš varbūt tā kā stabilāks tas četrinieks ir. Jā. Četrinieks sanāca labāk vispār, ap divu braucienu bija labāk nekā pirmā dienā, jā, divniekos. Matīs, Oskaram ir tā, viņš sēž pie stūras, viņš tā kā redz, principā, bet tu jau galvu zemē, nu, klausies. Vai tu saklausīji kaut ko olimpiskajā trasē? Zin kā, nu, drebelīgums kaut kāds, vai kaut kādu, nu, labi izbrauci, vai neko vēl nesaprot? Nē, protams, ir trasē daži tās atslēgas vietas, kur es patiešām jūtu, kuras iziet tā kā vajag, un tad zin, ka tas rezultāts apmēram, nu, būs viņš lejā. Jā. Ir cevišķi. Paga, Matīs, jūs arī Korejā mēģinājumā tur treniņos apgāzāties?
Nu, tā sanāca, jā. A, kā ir? Oskars ir maziņš, viņš ielien tur iekšā ierauja galvu, bet tev taču uz sevis viss tas drebulis jau uzdara. Mēs četrniekā kritām, un tad mēs visi sadalījām. Tā, visi sadalījām, jā. Vienādi. Nebija sāpīgs. Sāpīgs, jā. Tas bija pa maigo vēl skaitās. Ko Oskars pirmais saka, jo viņš jau ir vainīgs? Ko viņš kā pārā? Nu, nesanāca. Veči piedrūk. Nē, viņš vienmēr pārjautā, vai visiem viss kārtībā, vai nesasitās. Jā, bet nu, kritiens jau psiholoģiski, tas malas, ka viss briesmīgais, kas var notikt, ne? Oskar, kā ir? Šitenī trasē tas kritiens bija tāds, tur diezgan mistiski, es varētu teikt, tā 13-14 pārēja. Tas Bobs it kā iznāk taisnē, un viņš krīt nevis uz virāžas pusi, bet pret virāžu, jā, tur tā centrabēdes paliek un jā. Bet tev jau ir bijušas sezonas, kur tu licis uz mutes, tur leiplisidā, un tad tur liekas cilvēkiem, nu nezinu, vai šis būs vēl braucējs vai gribēs braukt. Nav tā, ka kādu brīdi rokas trīc un negribas kāpt iekšā kamenos? Nē, tagad pēdējā laikā tā nav bijis. Galvenais ir tas saprast, kāpēc nokriti. Mm-hmm. Ja tu saproti, kāpēc nokriti, un tu apmēram, tu zini, ka tu vari izpildīt to, un tad nav tev tā baļa sajūta, tu var kāpt iekšā un braukt. A, ja tu nokrīt, tu nesaproti, kāpēc, nu tad tas ir varbūt stulbāk, jā. Mm-hmm. Pirms tiksim pie basketbola meitenēm, jautājums par to, ka, nu, kas ir skaists bobslejā. Tas mēs to visiem bobslejistiem esam uzdevuši. Kamaniņiekiem nu, pat nērti ir prasīt, mums liekas, ka tērpi visskaistākie kamaniņiekiem, vai ne? Bet kas skaists ir bobslejā? Matīs, sāksim ar tevi. Pat nezinu, tā grūti atbildēt. Nu tas ir skatījos, tas šamps rokā, tas baigi skaisti izskatās. Tas jau vienmēr ir skaisti. Uzkāpt uz 50 arī skaisti, tas ir jebkurā sportēdā, bet nezinu, grūti. Tas, kas man tieši piesaistīja, man viss tas tā padarīšana, kas notiek pirms un ap. Tā gatavošanās, tehnikas gatavošana. Nu, kaut kāds patīk darboties, kaut ko tehnisks darīt mājās arī un tieši arī tur. Tev ļauj skrūvēt kaut ko, ja pieturēt. Nu, pašiem gatavot priekš sevis, tu to visu dari priekš sevis, tā kā tas tā un vēl liela komanda ir, tad viss tā kā kopā to visu dari, tas tā saliedē arī. Oskar? Nu, jā, protams, arī tas viss, tā, ko Matīs teica un man kā pilotam, kad tiešām sanāk tas foršs brauciens, tu brauc un tas brauciens tiešām sanāk, ka tev tāds tad kaifu var noķert varbūt ātrums un viss tas, jā, patīkams sajūtas. Patīkams sajūtas. Nu, redzēsi, cik patīk, nu? Oskar, cik reizes trasē tu aiztais acis ciet, nu, ka saprat, ka johaidī. Ir tā? Ui! Iemauc. Nē, tā nav. Tā tieši acis saļāja kaut kur iemauc, vēl lielāks. Nu, ko, mēs pārbaudīsim vispirms jūs pie basketbola grozes, bet pēc tam... Kurš metīs? Jā, kurš metīs? Nu, Atīs metīs. Uztic viņam, jā? Protams. MVP ir, jā. Nē, mēs nevaram vēl piemērot šo kārtību, ka viņam ir divi punkti. Viņš ir bobslejists. Basketbolistiem parasti divi punkti pa volo metiem. Nē, viņš nav basketbolists. Jā, viņš ir bobslejists. Ekmanim jau nepatīk tas basketbols. Bet redz, basketbols ir iedevis Ekmanim kādu veids? Jā, ne tikai vien. Labi, no tā sauktā mazā Oskara ekipāža Matīs Miknis pie basketbola groza. Ondo LV labdarības akcija SOS skolai sezonas garumā. Tie viesi, kas basketbola metienus 30 sekundēs sametīs visvairāk, būs visvairāk punkts. Pirmais saņem 1000 eiro no Ondo. No Ondo un nozvedo savai skolai. Otrā vieta Sudrabs. Saņem Sudrabs 1000 degvielas litrus no Latvijas naftas. Trešā vietā saņem 1000 litri un nodot to savai skolai no Vendem. Un savukārt savam mīļākajam skolotājam sarūpēsiet iespēju izbraukt nedēļas nogali ar Volvo XC90 un atpūsties piena muižā. Vai nav skaisti? Jo viņi tak ir pelnījuši! Mazā Oskara lielais palīgs Matīs Miknis pie basketbola bumbām. Es saku 3-4 pusi minūtē. Aiziet 3-4! Un skaitam! Nu, vai kur otaļīgi? 3, 4, 5. Atgādinām, ka Matīs 6, ir basketbolists. 7. Viņš tagad ir bobslejs, protams, pareizi. 9, 10, 11. Dragā. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 20. 20? Jā. 20. Tagad nu ko, Volvo metiens 5 punkti. Sakoncentrējies palēcienā. Tā, ko tu var panākt? Ko tu var panākt? Veci, tu var panākt? O, piektā vieta. Tu palamēji, ka uzreiz aizie garām iemet. O, tu varētu... Un starp bobslejistiem, jā, pirmais. Ja iemetīs. Jū?
Jā, 25 punkti. Nos. Ļoti labi izvirzās ar bobslīstiem līderis tabuliņā sešniekā. Nu, nevelti jaunu slīgu tik būvēt, pasties. Nevelti. Oskar, kāpēc tu pēc sezonas teici, ka tava tehnika ir noguris? Mums likās, ka sportists noguris, to ir tā tehnika ar noguris? Abi divi. Kā var nogurt tehniku? Nē, nu tās četrinieka komandas mums, viņām iemestā sezona. Jā. Tu saproti pats. Cik piloti jau viņām braukuši, Jānis Viņins. Tur jau skrūvītas viss. Un cik rītieni viņas arī daudz ietušas. Skrūvējās nolēdus. Ārā. Jā. Tev jāiet pie Ekmaņa, lai viņš to pērk jaunas. Tā var teikt. Nu, jā. Mm-hmm. Ekmans bļaus naudas nav. Nē, nu viņam jāatrod naudu. Nu, jāatrod. Olimpiskā sezona nākamā. Kaut kas jau tiek darīts un domāts. Sajūtas pirms olimpiskās sezonas ir tādas satraukuma pilnas droši vien, vai ne? Nu, Matīs, tev jau vispār pirmo olimpiādu. Nu, baigais satraukums nav, tagad tāds mierīgums. Nu jā, mierīgums. Nezinu, bobslejas mūsē jau baigi labi izskatās valdi. Tie tādi kuļi tur, jā. Tikai vācieši un latvieši ir tādi kuļi. Es novēroju to. Naktī labi miegs nāk tagad. Normāli, jā. Jā. Šie neko nesaka par to, bet lai pārbaudītu, kā jūs sadarat kopā, izvilksiet vienu atbildi, katrs vienu atbildi izvākat, ko jūs katrs domājat par savu partneri. Jā, mēs nezinām, kas tur būs, jūs arī nezināt. Tātad mazais Oskars vai Oskars Kibermans saka, ka viņa partners Matīs Miknis. Lūdzu, saki. Jo lielāk cūka, jo vairāk izroka. nu, kāpēc tu smējies, Matīs? Bet principā labs darbs. Protams. Jā. Nu, un līdz ar to tu tūlīt sagaidīsi atbildi, jo Matīs pateiks, ko viņš domāja par tevi, par tavu braukšanu droši vien. Gribētos, lai ne tikai gribētos. Viņš novēlām, lai jums tiešām gribētos, lai ne tikai gribētos olimpisko spēļu sakarā, bet nu sezona lieliski. Paldies par emocijām un veiksmi un pasveicināju četrnieku kolēģus. Jā. Protams, jā. Tie jau arī pelnījuši. Mēs tev dāvināsim cirku. Jūs tur gan neesat vēl, bet nu, es domāju, ka jaunā versijā varētu tā kā, tikt. Bet nu, tur ir tāds šļūciens lejā. Ja? Tavs Oskars otrais, ja? Kā jūs tad viņi arēsiet labi atcerēt. Jo divaini vēl būtu, ja mēs taisnītu, ka viņš šļūts uz augšu, ne, kaut kur, ja? Pret kalnu. Nu labi, veiksmi jums Renēs. Paldies. Twitter bārs sadarbībā ar Pro Basketball Brīvības iela 101. Lūk jau iepriekšējā cīņā uzvarētājs ir aizgājis pēc savas balvas. Ļoti patīkami. Novēlēsim arī šodien kādam tikt pie balvas. Kāds bija jautājums Twitter bārā, Valdi? Nu, stāst. Vai labiem sportistiem būtu, ir kā uzrakstīts jālien, bet nu, man te koriģē saka, nu nevajag tā teikt. Vai labiem sportistiem būtu jāiet politikā? Kāpēc? Ja? Kāpēc nē? Nu, lūk. No ko? Es saprotu, ka tu meti. Nu, versijas. Gunti sāc. Es sākšu ar Mārtiņš Lauvi. Ar Mārtiņu Lauvi, jā. Es apcītu, Valdī, tas ir vairāk domāts tev. Jā. Paldies. Ko tu pats domā, bija viens no pirmajiem, kurš to izdarīja, un ja kas, es tev toreiz plusiņu ieliku. Ko tu domā, Valdī, šeit? Es? Nu, toreiz ir jauns un dumšs. Jauns un dumšs bija? Nu, vienkārši vajadzēja visu pamēģināt. Aha. Vienkārši, nu, es to stāstu neesmu stāstījis, kā es pieņēmu lēmumu, bet tas stāsts vien jau ir vairāk nekā bet tur. Nejūti iedvesmu, ka tu gribētu atgriezties. Nu, tu zini, tur tomēr ir jābūt. Baltās šķībās? Nu, ne tikai. Nu, Valdiņ, kāds tev variants? Nu, man ir Aksels, nezinu, varbūt tas ir Aksels Vairogs, Aksels, jā. Jā. Nē, jo viņi tur tikai marionetes un reklāmas sejas. Piemēram, Šķirbātīgs no izcils sportista pa Aivariņu Pešku. Ja? Nu, acīm redzot, domāts ir mūsu olimpietis un Aivariņš ir šeit kā Lembergs. Nu, tavs draugs. Jā. Aivariņu Pešku. Nu, protams, visi mani draugi. Nu, un es savukārt Mārtiņu Kupču gribu izcelt, kurš pat divas atsūtījis versijas. Pirmā, labam sportistam nevajag politiku, politikai vajag labu sportistu. Tas ir citi labi. Un otra versija, nē, jo politika ir kompromisa māksla, taču īsts sportists kompromisa nepazīst. To mēs esam Gunti novērojuši. Jā. Nu, un tagad cīnamies. Jā. Akmeņš šķērs papīrs. Tā. Es uzvarēju. Viennozīmīgi. Guntis ir kopā ar Mārtiņu Lauvu. Mārtiņš Lauvu iet pēc dāvans. Un kāda bija tad viņa versija? Ko tu pats domā, Valdi? Bija viens no pirmajiem, kurš to izdarīja. Un ja kas, es tev toreiz plusiņu ieliku. Kā šim patīk, vajag spīd. Bet kad tas bija? Jā, nu kad tas bija. Tas jau tā jau ir taisnība, Valdi. Tad man vēl ozis bija. Vēlreiz tavas rokas sasildīt. Vēlos. Vēlreiz tavas ūsas. Saķemēt vēlos. Paldies. Skrienam tālāk.
Pie mums šodien īpašs ciemiņš atnācis ar Nacionālās basketbola asociācijas čempionu gredzenu. Tas nav Kristaps Porziņš. Filips Kļaviņš, advokāts, dzimis un audzis un skolējies Ņujorkā. Šobrīd strādā Latvijā. Filips, stāsti. Es atnācu ar grāmatām, es atnācu vienu vēsturisku piezīmi klādi, ko Valdis te rokās. Es jau rādu gredzenu. Tie ir dažādi priekšmeti un mantas un suvenīri saistībā Ņujorka Niks. Kas notiek? Kā var dabūt gredzenu? Tu taču nespēlējis basketbolu. Nespēlējis, bet es viņu dabūju cieši sekojot Niks visu savu dzīvi. Jā. Un īpaši, kad es biju, maz, viņi divreiz savā vēsturē ir vinējuši čempionu Jā. Niks. 70. gadā un 73. gadā. Jā. Un 73. Gada sezonā man bija 11 gadi. Un es sekoju, mēs tā mīlēju Niku sekot, kad es izveidoju no pirmo sezonas spēli. Katra spēle, 82 spēles, es saglabāju rezultātus, avīzes izgriezumi, bildes Jā. Un arī visi play-offs. Un gadījās, es no sezonas sākumā to darīju. Nu, un katru dienu, katru otro dienu. Jā. Un viņi vinnēja, man laimējās, ka viņi Tieši vinnēja arī čempionātu tajā gadā, kad es visu šito saliku kopā. Bet es saprotu, ka pēc daudziem gadiem šo saukto pierakstu kladi tu atradi un atrādīja Ņujorkas Niks komandai. Ja? Tur jau nebija tā, ka tu uzreiz nesi un prasīja gredzenu. Viņi to novērtēja, ka šis darbs ir paveikts tajā laikā, vai ne? Jā, es viņu es atstāju vecāku mājā, kur es uzaugu. Es nebedu līdz uz universitāti un kur vēl uz Latvijas. Un es biju faktiski aizmirsts par viņu, un es lasīju vienu ziņgabalu, sekojot Niks no Latvijas, jā. Ka viens cilvēks parādījās ar šādu klādi par 70. Gadu sezonu. Pirmo čempionu tiesi. Jā, un tur bija raksts par viņu, un viņš satika Niks tur vadību un viss. Un tas lik man atcerēties. Ej, man ir tāds 73. Gadu, jā. Un es viņiem aizsūtīju ziņu, viņi teica, viņi ļoti būtu interesē redzēt to. Tad man pagāja laika viņa sameklēt vecāku mājās, viņš bija pagrabājis, visur meklēja savā guļamistabā, bēniņos, beidzot es viņu atradu. Un viņi bija, es aizvedu Nikiem, viņi bija ļoti iespaidot, jo viņš ir precīzi, katra spēle, neviena nav izlaista. Bet man izšķirošais brīdis bija, kad es avīzu to rezultātu, es palaboju, viens tur bija kļūts iekšā. Un es biju arī, jā, es pats biju pierakstījis spēles laikā. Bet tu klausījies ar tā kā radio reportāžu, ja? Televīzijā varēja skatīt, ka viņi prom bija braukuši uz citu pilsētu. Ņujorkā mājās, ka viņi spēlēja, jā, ne jau raidīja televīzijā, jo bija doma tajā laikā, ka tad neviens neies nepērks biļetes un neies uz spēlēm, un tad bija blackout. Bet tad es klausījos radio katru spēli. Fila, bet izstāsti tagad latvietim, kurš nav audzis Ņujorkā, nav gājis skolā Ņujorkā, nav šādas klades veidojis. Kas Ņujorkai ir Ņujorks Niks? Kā tu to raksturot? Lai mēs saprastu, kur atrodas šobrīd Porziņš. Viņi ir no tiem championship gadiem, tā bija tik skaista, jo viņi uzvarēja ar komandu spēli. Jā. Tagad, teiksim, tie, kas uzvar, viņam ir viens superzvaigs un kas gandrīz 30 punktu spēlēja. Toreiz viņam visiem bija 17, 19, 20 punkts. Jā. Visiem pieciem starteriem, piemēram. Un tas ir, kāpēc New York mīlē viņus, jo komandas spēle tā atbalstīšana viens otru. Bet mūsdienās? Un tagad, jā, nu viņi tagad pēc 73. Gadu viņi nav vinnējuši. Un viss, bet tomēr Madison Square Garden ir pilns 19. 1500 skatītāji. Visi skatās. Katra spēle ir izpārdot visu šitos gadus un cieši ņujorkieši, cieši gaida, ka būs tas moments, ka vinnēs. 90. Gados ar Patrick Ewing mēs nācām tu. Jā. Bet pēdējos gadus ir bijis riebīgi. Un tagad, ka Porziņš parādās, viņš ir atkal tā milzīgā cerība Ņujorkai, ka atkal atgriezīs. Jā. Un viņam ir interesants stāsts par to Latviju. Jā. Tā, ka tas Bradleys bija Rhodes Scholar, visādi kaut kādi interesanti personības viņam patīk. Un tas ir interesanti ņujorkiešiem. Viņam ir kāds knifiņš. Viņš nav parastais puika. Viņš ir īpašs. Garš, balts, gudrs. Garš un tādu spēles stilu kā mazēm. Jā, viņš ļoti labi. Intervējās, viņš nesaka muļķības, viņš nedara muļķības. Fili, bet kā ir ar līdzotiem Ņujorkā? Bet viņš zem mikroskopu, viņš sako līdz tā, ka toreiz viņu nesen bija ziņās, ka viņš bija tvītojis kaut kādu modelu. Jā, viņš ir kādreiz. Tūlīgi viss raksts par to. Jā. Bet kāda ir tā īpatnība Ņujorkas līdzotiem? Mēs it kā redzam šobrīd mūsējot ceļu debesīs, atzīst, saka nākotne. Nav tā, ka tas ir Ņujorkā ļoti mānīgi. Vai ir tā, atzīst tevi un tad līdz mūža beigām tevi mīl? Vai arī otrā dienā, kā tu nevar iemest punkts, ar ciru pa galvu?
Ļoti ņurk skatītāji novērtē to, ka tu centies 100%. Centību. Jā, centību. Un tie, kas nav vislabākie spēlētāji, ja viņi cenšas visu spēli, tad viņi dabū aplausu. Viņi dabū aplausu, viņi mīl. Lai latviešu skatītājs un līdzjūtējs saprast, kas ir jāiztur Kristapam šobrīd atrodoties Ņujorkā. Jo viens ir, ka viņš spēlē un iet laukumā, pieminēja šo uzmanību, bet kas tas ir šis mikroskops? Nu, cik viņš ir liels, jo tu kā Amerikā audzis un izlītojies, nu, var salīdzināt. Citās pilsētās, vai tā nav? Nu, zināmā mērā ir visās pilsētās, bet Ņujorka vienkārši ir... Ir, tas ir 100 reizes vairāk. Vienkārši cilvēks skaitdēja, teiksim. Nu jā, arī. Jā. Gandrīz 9 miljoni cilvēku dzīvo Ņujorkā. Basketbols ir Ņujorkas mīļākais sports. Futbols un beisbols ir pavis Amerika. Bet tieši Ņujorkā tas, tur ir visi tie asfalti spēlaukumi, grozi ar kēdes, nevis cīkliem, bet kēdēm. Pavis pilsēti izplatīt. Un tas visur, ja tu staigā, tu redz, kāds basketbols spēlē blakus. Tas ir ļoti asinīs ņurkiešiem, tas sporta pēc. Un tāpēc viss, kas saistās ap to, un tās labās atmiņas, tas viss ir ļoti svarīgi. Un viņi svarīgi. Gaida. Nu, kā tev liekas? Jā, un gaida. Tagad tu redzi, kā veidojās. Spike tomēr iet uz katru spēli. Tagad veidojās šī komanda, mums gribas cerēt, ka ap Kristap. Nu, cik tad tu kā speciālists vai kā Ņujorks speciālists, redzot šo, kas tu, ko tu esi atnes, cik tad gads jāgaida mums ir, lai kaut kas Ņujorkā notiktu labs? Tik, nu, grāmatas, nu, mēs tikko vēl runājām, kad tajā championship komandā, tas Willis Reed, kas viņam bija tas centrs un kapteins, komandas kapteins, viņš savā 5. Gadā līgā uzvarēja čempionu. Un Frazieram bija 3. Gads. Nu, tā ka tagad nākošajā gadā Kristapam būs 3. Gads līgā. Mēs varam jau Varbūt aiznākošajā gadā. Pirmais jau būs viņam tas lielais līgums slēgšana. Es domāju, kas būs. Tas būs ļoti interesants fakts. Tas būs maksimāli kaut kādi 200 miljoni vai cik, tad tas jau būs šoks jau visiem. Jau. Bet kā tavu draugi, Filipe, pret tevi ir mainījušies amerikāņu draugi? Nu, tie, kas Ņujorkā ir dzīvojuši un arī kopā ar tevi pagalmiem daudzījušies, nu tagad jau tevi, nu, tu jau esi no Porziņu valsts. Tagad viņiem visiem ir skaidrs, kas notiek. Sākumā, kad Niks viņu paņēma, viņš vēl nebija spēlējis, tur man viss sūtīja e-pasts un teica, vai būs vēl viens Andreja Barņāni. Jā, vien izgāšanās. Bet man netika nodraptēts. Nē, bet viņš bija numur viens. Viņš draptēja numur viens. Jā. Nu, Niks viņu pēc tam paņēma. Saņēma, jā. Un tagad ko? Un tagad ko viņš saka? Nu, tagad viņi man sūt ziņas par Kristapa labiem darbiem. Es jau to zinu. Jā, ļoti labi. Filip, paldies tev, ka atnāc atrādīt šo te kolekciju unikālo. Mēs savukārt te uzdāvināsim kompāniju Betoli tais tauriņus. Krāsas tu atpazīsti. Perfekts. Numurs 6. Atpazīsti. Aha, nākošās līgums sarunās. Tavā kolekcijā ir vēl viena lieta. Paldies tev, ka atnāc un izstāstīji par Ņujorkas Niks vēsturi. Vienīgā zona, kurā ir karsti visos gadu laikos. Ops, Viktorijas zona. Jā, tā esmu es. Lūdzu, ar ko sākam, Viktorija? Mēs sākam ar to, ka Balzām bāri dāvankārt ir iegūs Rastorgujevs. Rastorgujevs! Nosvenēt kārtīgi! Tikai naizēja garām. Nu labi, kas jaunais? Nu, sāksim ar Aļonu Ostapenko. Ja. Pēc aizbītā turnīra Miami, viņa devās uz kādu baļuku. Pa vidu viņa ir? Jā, pa vidu. Jā. Tās ir viņas draudzenes, kur viņa redzama zelta kleitiņā. Šis ir pirms turnīra. Bet tas arī labi. Pirms turnīra bet viņiem jau ir tur tie pasākums. Protams, bet tāpēc viņa nopalicēja, jo viņa jau pirms turnīra bija balītē un pēc tam pirmā kārta izstājas. Bet kleita smuka. Jā, un vispār zelta krāsa ir topā moci industrijā šobrīd. Jā, tu esi uz olimpiādu nākošu. Un piestāv zelta krāsa. Bet kuram katram šī zelta krāsa nepiestāv? No kuram katram piestāv? Rudmatēm un brunetēm un sievietēm, kurām ir bals ādas tonis. Jā. Un vīriešiem ar sirmu un matos. Nē, un ir jāuzmanās arī no aksesuāriem, jo pie šīs kleitas nu, nevajag neko spīdīgi vilkt. Tāpēc, Valdi, ja tu gribi uzvilkt zelta krāsas uz pidžaku, kā saka, sava zelta ķēdes atstāja mājās. Kas pa uzbrauciet zelta ķēdes? Par zaudējumu Miami viņi nopelnīja 13 690. Es pieņem, ka kleita ieraksties. Kleita sanāks.
Ko? Tik apmēram varētu būt. Nu, ierakstījās, jā. Ierakstījās, jā. Ko darām tālāk? Tālāk mēs skatāmies uz mūsu pludmales volejbolistiem, jo mēs parasti esam pieraduši skatīties, kā mūsu sportisti lai sviedrus un rukā. Nu, tad šeit mēs varam aplūkot, kā viņi atpūšas, kā saka, čiliņā. Mēs ar Armanu šitā gulējam vienā. Burķi maskas. Jā, bet tas ir domāts kaut kādam tur konkursam, bet es esmu atklājusi jaunības noslēpumu šiem sportistiem. Tieši tā, gurķīši, gurķos ir spēks un apelsīna. Gurķos? Jā, jā, jā. Tad jūs, šī nav gurķi? Kur ir apelsīna? Rekord. Samuelā mums atsīt. Jūs, vīrieši, par mums dāmām smēties, ja jūs tur ir savām maskām, pašmāju spā procedūrām, paskatīsimies, kurš smiesies pēc 10-15 gadiem. Bet tas palīdz? Valdim vairs nepalīdzēs. O, jā, bet jāties Kramonam Palam bija laba dziesma pa gurķi un Miķeli gurķos. Lai šeit pēc gurķoties. Pa Miķeli, jā, te būs to. Labi, labi, to bildu vēl sezonas laikā var izvilkt. Jā, Žeki, mierīgi. Jā, nu labi, kas tad vēl? Kas tad? Tālāk mums ir mūsu šķērpinātāja Līna Mūze. Pirms, tagad viņa atrodas Portugālē, treniņu nopnē, bet pirms viņa tur devās, viņa piedalījās kādā fotosesijā priekš kafejnīcas. Jā. Ar nosaukumu Mon Amour. Mon Amour. Mon Amour. Nu, kā tev liekas stils šis, kā viņa saģērbs? Diez vēl viņa saģērbusies, viņa saģērba noteikti. Nē, noteikti, ka saģērba. Man patīk tie svārciņi. Tagad ir modē, baltas blūzes arī, spriežot pēc manis, ir modē. Jā. Un redziet tie baņķiki, ja? Tās jā. Lentītes, tās arī tagad ir modē. Viņas sien gan ap, tās sien gan ap kaklu, gan ap vidukli. Man nav tāpēc, ka esmu dumpiniece. Kam? Man. Jā, bet kāpēc tu nesien neko? Nē, esmu dumpiniec. Jā, tu izcēli vidukli. Jā, kā? Vai otrādi? Viņu prastās jautājums – vidukli. Viktorija vienkārši norāvusies. Tu izcēli savu vidukli. Man jau nav jāsai, man ir slēņģen. Man ir slēņģen uz vidukli. Slēņģen? Nē. Labi. Arman. Nu? Viktorija vienkārši norāvusies no tām bandas. Nu. Nu labi, nu paskatāmies vēl uz kungiem, kam ir karim gan tauts reknums. Tātad Latvijas Hokeja Federācijas prezidents Aigars Kalvīts izrādās ir riktīgs dūzis. Izcīnījis trešo vietu. Viņš ir viens no labākajiem turnīrā. Viņš ir viens no labākajiem starp citu Latvijā. Zolītes meistars. Nu un reku viņš stāv, viņa etiķete kā Zolītes meistaram, kā tu vērtētu? Nu kas tas ir par stilu? Viņam tagad laiks Zolītes spēlēt, ne? Nē, nē, par... Negribu ar vienu bojāt attiecības, teikšu ļoti labi. Es gan pateikšu. Tev Latvijas gāze tas sponsors, kas ir. Es gan pateikšu. Nu. Platais. Platais. Viņš jau nezin, kas ir platais. Platais. Zolīte ir. Ar plato izgāja. Nu. Nu, viņš izgāja ar plato. Nu, labi. Mēs piedāvājam Masaļskas ģimenes. Starp citu, Latvijas Hokeja Federācija grib Edgaram Masaļskim sarīkot atvadas svinīgas, un tas noteikti notiks, ja, saka, o, ar karjeru. Jā, kā Kirils aizgāja, tad beidzot ir kaut kas sāk notikt. Tikai Znarogam pateic paldies publiski. Ārpus laukuma rubrika saucās Latvijas Universitātes sociālo zinātņu un komunikācijas fakultātes studenti sagatavojuši šo materiālu. Lūdzu. Viss ļoti vienkārši. Tomēr es trenējos bišku. Viņš visu laiku piekus, vienmēr. Piekus esmu ziemā, vasarā es esmu atpūties. Vasarā es esmu piekusus. Jā. Man kauns Jo es parasti guļu vēl. Domāju, ka es, jā. Mums ir kārtīvi apmājās. Mums ir vēl kāmis. Tas neskaita. Ko mums atveda, un es piekrītu vēl, ka viņš var palikt, jau galīgi viņi negribēja. Viņš pats iet ārā. Viņš pats iet ārā. Mums nevajag. Nav jābūt. Katram izcilam vīrietēm ir blaks izcila sieviete Edgaram Masaļskim. Bet sākums sievi. Bija labs viņam. Tu saka, ka rakstura nesadarība... Ne, sākums bija labs. Visi es. Nu labi. Mums Gunta arī šito spēli vajadzētu izmēģināt. Jā, un vajadzētu. Nē, mums ar Guntu vajadzētu. Mums ar Armandu vajadzētu. Man jau vajadzētu tikai vienu lapiņu ar es. Tā. Es uzvarēju, zinu, kāpēc? Tāpēc paldies tev, jā. Tāpēc, ka tu biji sasīts, Valdi, un es izvēlēsu. Gunti, atgādās. Es atgādināšu, ka tā bija divpunktu spēle, jā. Divpunktu spēle. Jo iepriekšējā spēlē bija neizšķits, mēs sakrājām. Bet jautājums bija, vai Kurbats tiksies ar Mongo finālā? Nu jā. Armand teica, ka nekādā gadījumā.
Nē, viņš neticēs Rokinam, savam brālim neticēja. Es tieši, ne, es tieši gribēju ar Rokinu saistīt šīs cerības, jā, bet nelabi, Mogo šobrīd finālserijā vadībā 2-0, ne, tā kā vispār ne, nu, Oļeks, skaidrs, ka Oļeks tas ir vecais fināls, un skaidrs, ka Oļeks vinnēs, viss, nu. Tev ir skaidrs. Tas ir visiem skaidrs. Nu, labi, par to mēs nedarēsim. Mums ir draudīgāki notikumi priekšā. Jā, jā tāpēc es piedāvāju nākamo izvēli dot tev Valdi, jo pagājušreiz Armands darīja. Drīz būs svēršanās Marko Huks un mūsu briedis. Nu, tā ir lielā svēršanās. 1. aprilī Mairis briedis, Valdi Kopakolsies, 1. aprilī Mairis briedis cīnīsies pret Huku. Dortmund. Huks. Un pirms mačiem, kā parasti, nosverās. Nosverās, boksā tās ir, basketbolā tā nav. Jā, basketā nesverās. Jā, jā. Jā, man jātāp, kurš smagāks? Mūsu draugi no 1-1 plus LV. Basketā mērās. Klausies. Mūsu draugi no 1-1 LV. Saka, ka izredz sabiem būt vai salaust svars ir vienādas, ja? Nu, 1,90, 1,90. Valdi, tev ir jānosauc, kurš būs smagāks, kurš būs smagāks, jā. Nu, zinot to, ka tas Huks ir vecais bosnijiets un Rīgs tips. Rīgs. Kāpēc domā, ka viņš ir Rīgs tips? Nu, to ir kopā ēdis ar viņu. Nē, nu, man tas mūls nepatīk vienkārši. Jā, un man, es... Nē, mūls ir dzīvnieks. Tu domā, es seja, jā? Nu? Gribētu redzēt, kas viņam acīs to pasaka. Likšu pa viņu. Tu liekas pa viņu. Viņš uzvarēs, jā. Kad viņš būs resnāks pa pus kilogramu. Nē, ne, es resnāks, bet smagāks. U, labi, tur nemēra, tur nemēra vidukuļus, tur svēra. Es saku resnāks. Ak, Dievs, labi, labi, labi. Bet es palieku pie Brieda, pie Briežmaira. Un man liekas, ka Mairis Briedis Dortmundē 1. aprīlī Ieurps bērzā tā kā šajā bildē. Tikai bērza vietā būs Huks. Tu zini, kas ir Huks? Angliski. Ā, ir tāds, jā, sitiens. Es pat zinu. Āķis! Ja es lūgtu Viktoriju... Uz kura tu uzķēries? Ja es lūgtu Viktoriju uztaisīt vienu Huku Valdim, bet visiem pārējiem novēlēm ar labu nakti mazuļu. Lauz nost! Lauz nost! Valdī, citējot tev, lauz nost. Jā, viņi ir vienspilēji, es te devu. Ir, ir, jā. Mēs ventiņi tādi, jā. Jā, skatos, varētu tikt pie manas klātības.